Re, viss ēters ir te! NATO valstīm ir jāaudzē individuālās kaujas spējas, to šodien pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu norādīja Somijas prezidents Sauli Niiniste. Viņš pateicās Latvijai un Levitam par stabilo un operatīvo atbalstu Somijas un Zviedrijas uzņemšanas NATO procesā. Viņš arī piebilda, ka pēc Somijas dalības ratificēšanas aliansē sadarbības starp Latviju un Somiju vēl vairāk paplašināsies. We have to cooperate and develop more cooperation. Mums ir tik tiešām nepieciešams paplašināt sadarbību mūsu valstu starpā bruņojumu jomā. Turpinot spēju un sadarbības stiprināšanu, mēs varēsim efektīvāk un lētāk atbilstoši visiem standartiem realizēt dažādus iepirkumus. Tomēr, lai cik svarīga būtu mūsu sadarbība, es gribu norādīt, ka vissvarīgākais ir, lai mēs visi, NATO valstis, rūpētos par savām individuālajām spējām, jo kopā mēs esam stipri. Prezidenti runāja arī par situāciju Ukrainā un uzsvēra, ka jāturpina sniegt Ukrainai viss nepieciešamais atbalsts, ieskaitot bruņojumu un palīdzību pilsoniskajai sabiedrībai.